Re! Viss ēters ir te! No šodienas vakcīnas pret COVID-19 papildu deva pienākas arī iedzīvotājiem no 65 gadu vecuma, veselības aprūpes nozares darbiniekiem un pieaugušiem sociālās aprūpes centru un pansionātu klientiem. Balstu vakcīnu varēs saņemt 1-6 mēnešus pēc vakcīnas otrās devas saņemšanas. Kā notiks šo iedzīvotāju uzrunāšana un vai trešā pote būs obligāta, stāsta Vita Anstrate. Trešā pote pret COVID-19 galvenokārt vajadzīgas sevis aizsardzībai skaidro speciālisti. Un no šodienas to var saņemt vismaz 65 gadus sasniegušie seniori, veselības aprūpes darbinieki, kam ir saskara ar COVID slimniekiem un lielāks risks inficēties, arī pansionāti iemītnieki, jo viņiem ir dažādas veselības problēmas un ciešā dzīvošana līdzās citiem rada vīrusa izplatībai labvēlīgu vidi. Pansionāti iemītniekus pašlaik apzinot, mediķus aicina vakcinēties savā darba vietā, bet seniorus uzrunāšot īpaši. Mēs no savas puses tātad sūtīsim īsiņas ar aicinājumu saņemt trešo devu, jo ir pagājuši 6 mēneši. Svarīgi ir piefiksēt to, ka balss vakcinācijas dienā šie seniori ir sasnieguši 65 gadu vecumu, nav izslimojuši COVID-19 un ir pagājuši jau minētie šie 6 mēneši, kopš saņemtās AstraZeneca vai Pfizer otrās devas. Turklāt interesēties var arī paši pie sava ģimenes ārsta, zvanot pa tālruni 8989 vai portālā Mana vakcīna. Trešo devu nepotēs cilvēkiem, kas pirms potēšanās vakcinācijas starplaikā vai īsi pēc vakcinācijas kursa noslēgšanas saslimuši ar COVID-19. Un to neiesaka arī ar Modernu vakcinētajiem, jo šī ražojuma vakcīnai ir ilgāka noturība. Imunizācijas valsts padomē atgādina, trešā deva ir ieteicama, lai sevi pasargātu, bet tā nedrīkst būt obligāta. Balstu vakcinācija nevar būt obligāta, jo tam nav medicīniska un zinātniska pamatojuma, ka šie cilvēki kā vairāk apdraudētu gan savus kolēģus, gan pacientus. Un tā skaitā šī balstu vakcinācija nevar būt obligāta, lai saņemtu digitālo certifikātu. Vakcinācijas organizatori rēķina, ka trešo devu varētu saņemt teju 3,5 tūkstoši senioru un vairāk nekā 13,600 medicīnas darbinieku. Bet līdz šim Latvijā trešo poti pret COVID-19 saņēmuši 170 iedzīvotāji ar ļoti novājinātu veselību jeb imūnsupresijas pacienti. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.